Labrīt. Labrīt. Koalīcijas deputāti aizvien aizstāv šīs plānotās izmaiņas, norādot, ka tā piedāvātā iemaksu pārnese no otrā uz pirmo līmeni iedzīvotājiem zaudējumus neradīs. Pretējas domas, protams, ir finansistiem un ekonomistiem, bet tur viņiem atbild, ka tāsot. Viņu sautīgā interese savukārt, kāds ir jūsu vispār viedoklis un nostāja šajā, jau sāgā ar diezgan plašu atbalsi? Nu jā, šāds solis nav atbalstāms, jo tas ir netaisnīgi, un es teiktu, ka pat viegliprātīgi brīdī, kad pensiju speciālā budžetā atlikums šī gadā, kas netiks izmaksāts pensionāriem, būs vairāk nekā 350 miljonu eiro, un nākamgad tas jau būs vēl plus teju 500 miljonu eiro, ja tiks novirzīts šis 1%. Vienlaiks arī mēs arī šajā nedēļā saņēmām LSM šo iedzīvotāju aptauju, kur 70% Latvijas iedzīvotāji neusticās pensiju sistēmai kā garantam vecumdienās. Un pie šādiem apstākļiem šobrīd aizņemties, kā tiek teikts, uz 4 gadiem vēl, vienlaikus nemēģinot atrisināt pie šīs situācijas tos parādus un tos trūkumus, kas ir vēl šodien kopš iepriekšējās finanšu krīzes. Tas ir nepareizi un tā neviens nedara, jo bankā neviens nedod aizdevumu vēl, ja tu neesi nokārtojis iepriekšējās parādu saistības. Un tas ir tas, kas šobrīd tiek darīts, un tā nevar rīkoties. Iepriekšējās parādu saistības, jūs domājat, tieši ko ar šo iepriekš aprēķinātās pensijas, samazinātās indeksācijas pārēķinu, stāžu jautājumu? Tieši tā, tas, ko es teicu, ja nauda ir, tad šobrīd vēl joprojām neindeksēt pilnu pensijas apmēru. Kas velkās no 14. gada? Līdz 8. gadam indeksēja pensijas, tad bija pārtraukums. No 14. gada pensijas netiek indeksēts pilnā apmērā, bet 50% apmērā no vidēju iemaksu iepriekšējā perioda algas. Otras apstākļas, kā var šobrīd skatīties pensionāriem godīgi acīs, ja daļa pensionāra saņem piemaksu par darba stāžu, kas ir vidēji 50 eiro mēnesī, bet daļa pensionāra neseņem šo piemaksu par darba stāžu. Tas ir negodīgi šobrīd nevienlīdzīgs starp pensionāriem. Un šajā nedēļā arī Latvijas televīzijas vakara raidījumā trešdien izskanēja no valsts puses šajā sadursmē starp pirmo un otro pensiju līmeni, kam tad ir labāks piedāvājums, kam ar vairāk ticēt, izskanēja no valsts puses apstiprinājums, ka mēs taču pensiju sistēmu nečekarējam. Tieši tāds vārds tika minēts, un te man gribētos teikt, ka tiem cilvēkiem, kas neseņem indeksāciju, tiem, kas saprot, ka draugs vienā vecumā saņem lielāku pensiju dēļ stāžu piemaksas, un nesen es runāju arī ar draugiem pensionāriem, kas tieši pieminēja šo vārdu, kā var mūs čakarēt un ņirgāties likt katru gadu, doties uz valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru vai elektroniski, kurš to māk izdarīt, un lūgt valstī veikt pārēķinu par pensiju, ja tu esi strādājošs pensionārs. Visi dati ir valsts datu bāzē, viens klikšķis, un valsts to var izdarīt 1. aprīlī pati. Kāpēc mēs ņirgājamies par pensionāriem un liekam to darīt? Varbūt kāds ir aizmirs. Vai jūs tagad varbūt atgādināt publiski, Dievs dos, rīt viss šis būs atrisināts? Vai tas tā naivi izklausās? Nav naivi. Arī iepriekš mums izdevies ir iekustināt dažādas lēmumus attiecībā uz ģimenēm. Bet šis ir absurds. Tas pat neprasa lielu naudu šāds lēmums, lai pensionāri tiešām netika nostādīti tādā lūdzēja lomā. Un mums taču pietrūks darba rokas. Un noteikti vēl viens apstāks, kur runājot par to, vai cilvēki tiek mānīti vai ne, pensionāri. Māmiņas, kas no 90. līdz 95. gadam audzināja bērnus mājās, jo tanī laikā varēja līdz 8 gadiem bērnus audzināt mājās, iedomāties, viņiem tajā laikā bija jāmaksā daži 10 santīmi mēnesī no krīzes iztiks minimum 1%, lai viņām šo laiku, ko viņas pavadīja mājās ar bērnu, ieskaitītu darba stāžā. Tā taču ir ņirgāšanās kaut kādā mērā. Tad patiesībā tas ir gada laikā bija 5 līdz 10 lati tanī laikā, kas bija jāsamaksā šai māmiņai, un viņai tad tagad pensijā šis stāžs būtu ieskaities. Tās taču ir absurds, un tas, ko es saku šobrīd, mēs nevaram ņemt no pensionāra naudas atkal, kas ir šobrīd ar atlikumu,
nenokārtojot iepriekšējās problēmas. Tas nav pareizi un tā neviens nedara. Es saprotu, ka jūs arī esat sagatavojuši tieši tāpēc priekšlikums, ko iesniegt likumā par pensijām. Vai jūs domājat un sagaidāt, ka tiem varētu būt arī kaut kāds atbalsts no koalīcijas? Nu, vai būs kā parasti atļaušos teikt, ka opozīcija runā savu, bet koalīcija iet uz priekšu savā tempā? Vai iesniegt kaut ko līdzīgu pēc tam? Jā, pat no sevis iniciētu. Jā, tā greizsirdība, tā mums tā raksturīga iezīme Latvijā politiskā ir sevišķi, bet es teiktu, ka dzirdīgas ausis kaut kur tepat ārā ir. Un šī iniciatīva arī no manas puses, Nacionālās apvienības puses, šie četri priešlikumi atvērtajā likumā šobrīd, manprāt, var sadzirdēt dzirdīgas ausis, jo nu, tā loģika nu, ir mūsu pusē. Tu nevar ņemt vēl, ja tu neesi atdevis iepriekšējo parādu. Tā nenotiek. Un arī par tiem maniem pieminētiem piemēriem, nu šeit nevajag tik daudz naudas, cik gribu. Tiešām beidzot saprast, ka tas reitings, 70% neusticība, nav tikai reitings par pensijām. Tas ir reitings valsts varas uzticībai. Ko mēs vienmēr sakam, kad ir slikti, nezinām, ko lai daram, kāds ir vainīgs. Vainīgi esam mēs paši, ka mēs tajā brīdī, kad iedzīvotā iedod savu vērtējumu, mēs nereaģējam. Un tie vairs nebūs 70% tuliņi, bet tie būs 80% vairāk procentu, un tā ir katastrofa. Tā ir katastrofa, tā patiesībā ir valdības krišana pie šādiem procentiem. Nu, bet pensionāriem ir jāceļās kājās. Nu, es saprotu, ka pensionāri pacietīgi, un es arī zinu sensīšus, kas nu, saka, ka nu, kā ir, tā ir, tā ir labi, ir bijuši grūtāk laiki viņa dzīvē, un tas tiešām tā ir, bet nu, šeit iet runa par, arī par nākotnes pensionāriem, par mums, kas esam jau tuvāk. Nu, kā lai mēs ticam, ka viss būs labi, un to parāda pētījumi, kad netic cilvēku šobrīd. Kā jūs sacījāt, tad tie četri, es vēlreiz mēģināšu, cik es atceros salikt par plauktiem, tad tie četri priekšlikumi, kas atvērtajā pensija likumā būs sniedzami par indeksāciju visām pensijām, par pilnā apmērā prospektīvu par pensiju pārreķinu strādājušiem, kas nebūtu jāprasa, bet būtu automatizēts no valsts sistēmām, par stāža piemaksām visiem un par caurumu bērnu kopšanas atvaļinājumu laikā, kas būtu jāizlāpa, kas stāža pārāvums ir izveidojies. Ja? Nu, Jā, šie četri trūkumi šobrīd ir tie, ko es jau minēju. Ja to neatbalsta, par ko tas liecinās? Ja tas negūs atbalstu opozīcijas plus koalīcijas tajā, nu vispār kopā parlamenta sasaukumā šajā? Tas liecinās par nu, kaut kādā mērā augstprātību, nereiķināšos ar vienu sabiedrības daļu, mēģinot izvirzīt citas prioritātes. Jā, drošība ir mūsu prioritāte, un tomēr nu, mēs nevaram ilgtermiņā skatīties uz mūsu valsti, uz mūsu iedzīvotājiem, ja mēs nenokopjam šīs vai neatrisinām šīs problēmas. Es teiktu, ja mēs netiksim sadzirdēt, un ja pensionāri tie, kas klusējot mājās, ir ar mums šīs četrās lietās, nu, ja tas nemainīsies, tad, nu, tad turpināsies šī plaisa starp valsts varu un sabiedrību. Nu, kopumā, protams, nākamnedēļ Saeima ķeras pie budžeta likuma projektiem. Nu, šķiet šogad tiešām tas sagatavošanas process ir bijis gana karsts. Kā jūs paredzat, nu, vai tie lielākie strīdi jau ir izdiskutēti, izsāpēti, vai pēc būtības parlamentā nu, kaut kas vēl var mainīties tajā budžetā? Es domāju, ka var. Tas arī, nu, es teiktu, ka šī valdība, mēs dažādi varam savā starpā kritizēt viens otru, tomēr ir reaģējis uz vairākiem ļoti jūtīgiem jautājumiem. Tas tiešām ir apsveicami. Un es domāju, ka šis ir brīdis, ka vēl var pamainīt šo kuģa peldējumu, jo nu, mēs tiešām varam iespējams tā darīt un aizņemties no tā otrā pensiju līmeni uz pirmo. Kaut gan es arī nevaru piekrist viedoklim, ka 5 eiro nākotnē vai kāds teica, 20 eiro nākotnē pie pensijas mēnesī, ko tu nesaņems, tas nav nekas. Pajautājot šodienas pensionāram, vai 5 eiro un 20 eiro nav nekas, un ar to nav jārēķinās. Tā kā tam arī es nepiekrītu. Tomēr es domāju, ka dzirdīgas ausis varētu būt, un ja mēs izdaram šos mājas darbus, tādā brīdī mēs varam runāt ar sabiedrību un teikt, aizdodiet mums uz 4 gadiem šo 1%. Un mēs jums atkal, kā jau pierādījām, ko mēs šobrīd neesam pierādījuši, atdosim atpakaļ. Tāda šobrīd nav rīcība no valsts puses un ir iespēja šo mainīt.